Labvakar, mīļie radio klausītāji! Kristus ir augšām cēlies! Ir lieldienu laika, 6. pirmdiena, 22. maijs, pulkstenis studijā rāda 22.02 minūtes. Un līdz 22.30 ar jums kopā es Sandra Preisa. Jūs radio aparātos vai datoros skan Radio Marija Latvija un raidījums Vairāk tevis manī. Šoreiz uzzināsim, kā tad beidzās svētīgās Imeldes Lambertīnī dzīves stāsts, ar kuru mēs sākām iepazīties iepriekšējā raidījumā. Svētīgā Imelda baznīcā ir iecelta par aizbildni bērniem, kuri gatavojas pirmajai komūnijai. Tātad, ja jums kāds gatavojas pirmajai komūnijai ģimenē vai paziņu lokā, lūdziet uz svētīgo Imeldu. Lai gan Imelda nebija mūķene, viņa dzīvoja Dominikāņu māsu klosterī un cītīgi pildīja klostera regulu. Protams, atbilstoši savam vecumam, sprediķotāja ordenis mazo Imeldu pieskaita sava ordeņa svēto pulkam, lai gan viņa oficiāli nebija iecelta mūķeņu kārtā. Atgādinu arī raidījuma kontaktus. Ēter telefona numurs 67969131, numurs izziņām 26677272, e-pasts vairāk tevis manī @gmail.com. Vai sūtiet ziņojumus caur raidījuma Facebook lapu. Īpaši tad, ja raidījumam ir slikta skaņa, jūs to pamanāt, dodiet ziņu uzreiz, ja arī varbūt kāds cits defekts raidījumam. Un tāpat gaidīšu arī telefona zvanus, nu, ja gadījumā vēlties parunāt par tēmu. Informācija tiem, kuri raidījumu klausās Radio Marija arhīvā, raidījumi šobrīd ir sašķiroti mapēs pēc raidījuma nosaukuma alfabēta kārtībā, un ir prieka vēsts tāda, ka ir parādījušies arī pagājušās sezonas raidījumi, kur ir pārtaisīti citā faila formātā, tagad viņi aizņem mazāk vietas. Tā kā jums ir iespēja klausīties vai ielādēt savos datoros vai kaut kādās citās ierīcēs, nevien šīs sezonas raidījums, bet arī pagājušās sezonas raidījums. Pagājušajā sezonā mēs runājām par Dominikāņu garīgumu, par svētajiem, par mīlestību svētās Katrīnas no Sienas mācībā un lasījām izcilu Dominikāņu priesteru vēstules un sprediķus. Šie materiāli latviski šobrīd nekur citur nav pieejami un lielākā daļa ir vai nu mani tulkojumi vai manu draugu tulkojumi speciāli raidījumam. Tādēļ, ja jums ir interese, pilnīgāk uztvert to informāciju, kurā es dalos raidījumos, es ieteiktu paklausīties arī vecos raidījumus, tādēļ, ka, lai gan tie atšķiras pēc tēmām, tomēr cauri iet šis, kā es saku, sarkanais pavediens, jeb Ariadnes pavediens, kurš vieno visus raidījumus tajā, kā tā ir dzīve ar Dievu, un tie ir dažādi veidi, kā paskatīties uz dzīvi ar Dievu, lai katrs no mums iespēja robežās kaut ko sev varētu saņemt no šiem raidījumiem, kaut kādu noderīgu informāciju, jo mēs esam ļoti dažādi un katram dar kaut kas cits un tādēļ arī raidījumi ir tā kā savienoti reizē, bet tomēr arī ar atšķirīgu informāciju, lai nebūtu tā, ka kāds nav saņēmis galīgi neko. Lūk, tā kā iesaku klausīties un vēlreiz varbūt atkārtojumos noklausīties šos raidījumus. Tāpat vēlos visu Radio Mariju kolektīvu vārdā pateikties visiem klausītājiem, kuri mums izsaka savu viedokli par raidījumiem, par radio darbību, jo tā mēs varam savu kalpojumu veidot atbilstoši jūsu vajadzībām un interesēm. Tā kā joprojām dzīvojam lieldienu laikā, tad šo raidījumu sāksim ar liturģiskiem laikam atbilstošu lūkšanu. Lūksim visos mūsu pašu un Radio Marija atbalstītāju nodomos, kā arī par svētā Dominika sekotājiem Baltijā un Francijas provincē, un īpašā veidā
paņemsim svās lūkšanās trīs dominikāņu brāļus, kuri kalpo Baltijā un kuriem šodien ir 24 gadu priestrības gada diena. Tagad lūksimies Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Debesu Karaliene līksmojies, aleluja. Tas, ko tu kā bērnu nesi, aleluja. Augšām cēlies ir kā teicis, aleluja. Lūdz Dievu par mums, aleluja. Priecājies un līksmojies jaunā Marija, aleluja. Jo kungs patiesi ir augšām cēlies, aleluja. Lūksimies, Dievs. Tev ir labpaticis ar savu dēlu mūsu kunga Jēzus Kristus augšām celšanos iepriecināt pasauli. Mēs tevi lūdzam, aizbilstot viņa mātei jaunovai Marijai, ļauj mums iemantot mūžīgās dzīves priekus. Caur Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Lai kristieši šais līksmajos svētos, dod lieliem upuriem kodu un slavu, ja esi zlāvā viss Kristus apnevijā krētā, grēcīgam cilvēkam tevē izsēju izlīk ar Esiet sveicināti tie, kuri tikai tagad sāk mūs klausīties. Skan Radio Marija Latvija, ēterā raidījums vairāk tevis manī un pie mikrofona Sandra Preisa. Pagājušajā nedēļā mēs sākām iepazīt kādas mazas itāļu meitenes dzīves stāstu. Viņa piedzima 13. Gadsimtā, 1222. Gadā, un nodzīvoja šajā pasaulē tikai 11 gadu, bet viņas piemiņa joprojām ir dzīve Romas katoliskajā baznīcā. Meitenes kristītais vārds bija Magdalēna Lambertīni. Mēs jau uzzinājām, ka atbilstoši tā laika tradīcijām viņa pēc savas pašas vēlēšanās tika atdota audzināšanā Dominikāņu māsu klostrī, lai saprastu savas dzīves aicinājumu. Tajā laikā viņai bija tikai 10 gadu. Bet vēsturiski šajos laikos bija pieņemts meitenes ļoti agri jau no 12 gadu vecuma izdot pie vīra, un sievietei faktiski vienīga alternatīva laulībai bija klosterdzīve. Un tādēļ arī Imelda vēlējās saprast, kādu ceļu viņai iet. Bet tagad paraudzīsimies, kā turpinājās mazās Imeldas dzīves klosterī. Mēģināsim iedomāties mazās meitenītes apmierinātību un prieku, kad viņa 1331. Gadā tika ieģērbta kā Kristus līgava un dzirdēja sevi saucam par māsu Imeldu. Māsas tarps nesaistīja meiteni pie klostera un neuzlika viņai nekādus pienākumus saistībā ar nākotni, jo vēl bija par daudz par agru uzņemties profesas solījumus. Bet dievišķais dvēseļu mīlētājs, kurš bija iespiedis savu zīmogu savu mīļotā bērna sirdī, dzirdēja viņas sirds mīlestības solījumus un saistīja viņu pie sevis ar saitēm, kuras nekas vairs nevarēja saraut. Tagad Imelda piederēja Jēzum. Stāsta, ka Imelda šajā laikā bija savam vecumam ļoti slaida auguma, trausla, maiga un skaista kā eņģelis.
Jaunā meitene ar visu savas sirds un dvēseles spēku metās iekšā jaunajā dzīvē, kur pavērās viņas priekšā. 9 gadu vecumā viņa pildīja skarbo regulu ar mīlestības pilnu uzticību, veltījot visu sevi lūkšanai un grēku nožēlē. Meitenes jaunības dēļ vairāki garīgie vingrinājumi viņai bija liekti, piemēram, piedalīšanās nakts lūkšanās un stingrie gavēņi. Tomēr visvairāk viņa pārdzīvoja to, ka nevar kopā ar māsām pieņemt Jēzu svētajā komunijā. Un šajā laikā baznīcas likums bija ļoti stingrs. Imelda pacietīgi mācījās dziedāt lūkšanas kopā ar māsām, lasīja svēto dzīves aprakstus, bet māsas viņai palīdzēja izkopt iekšējo lūkšanu atbilstoši viņas vecumam. Kā jau bērns, kurš daudz laika pavad vientulībā, Imelda ilgojās pēc draugiem un daudz lūdzās uz svētajiem, kuru dzīves stāstus viņa lasīja klostera bibliotēkā. Īpaši viņa mīlēja svēto Agnesi, kura mira moceklas nāvē 13 gadu vecumā. Leģenda stāsta, ka svētā Agnese sāka apmeklēt Imeldu vīzijās, un abas mazās meitenes savā starpā sačukstējās par debesīm. Pirmie Ziemassvētki klosterī Imeldei izvērtās ļoti sāpīgi. Viņa bija cerējusi, ka māsas atmaiks, un tomēr ļaus viņai piedalīties svētajā komunijā. Bet māsas aizgāja pie altāra, kamēr Imeldai bija jāpaliek savā vietā. Viņa lūkojās uz silītas vaska figūrām un sāka vēl intensīvāk lūgties, lai viņu pielaistu pie svētās komunijas. Šajā laikā komunija tautai dalīja tikai lielajos svētkos, un tāpēc bija ilgi jāgaida līdz nākamajai reizei. Ir teikts, lūdziet un jums tiks dots, klauvējiet un jums tiks atvērts. Māsas nezināja, cik cītīgi Imelda klauvē pie durvīm. Imeldas lielā mīlestība uz Jēzu pieauga un šķīstījās caur viņas upuriem. Viņas dedzība ordeņa noteikuma pildīšanā padarīja viņu par paraugu pat vecākajām un svētākajām kopienas māsām. Līdzīgi kā mājās, tālākajā klostera dārza stūrī viņa uzbūvēja savu mazu kalvāriju, kurā viņai patika uzkavēties, lai klusumā un mierā meditētu savu dievišķā līgavaņa ciešanas un nāvi. Bet pāri visam, viņas sirds piederēja mīlestības sakramentā apslēptajam Jēzum. Ar katru savas būtnes šūnu un visiem dvēseles spēkiem viņa ilgojās pēc dienas, kad mūsu kungs savienosies ar viņu svētajā komunijā. Viņa atkal un atkal uzdeva māsām savu seno jautājumu. Pasakiet man, kā ir iespējams pieņemt Jēzu savā sirdī un nenomirt? Šī lielā un dziļā mīlestība uz visvētāko sakramentu lika Imeldai degt nepārvaramās ilgās pēc vienotības ar Eukaristisko Jēzu. Kad pārējās māsas metās ceļos altāra priekšā, lai pieņemtu svēto komuniju, viņas acis pildījās ar asarām, kas lēni plūda pār viņas vaigiem. Ak, kad viņš nāks arī pie manis, viņa klusi čukstēja. Māsas zināja par Imeldas sirds ilgām. Viņas pazina arī meitenes šķīstību un dievbijību. Tomēr šajā laikā pēc baznīcas likumiem bērnus pie pirmās komunijas laida ne agrāk par 12 gadu vecumu, un māsas neko nevarēja palīdzēt.
Tāds likums bija pieņemts, lai bērns pie komunijas sajūt saprast, ko viņš dara un mācētu atšķirt Kristus miesu sakramentā no parastas maizes, jo ne jau visi bērni bija tik nobrieduši kā Imelda. Māsa smierināja Imeldu un teica, lai viņa nezaudē savu lielo mīlestību un gaidīšanas laikā turpina lūgties tikpat neatlaidīgi. Meitenē tas izraisīja vēl lielākas sāpes. Svētās misas laikā viņa domāja par Jēzus ciešanām un lūdza viņam, lai viņš palīdz viņai panest šo atšķirtības smago krustu. Kādam varētu likties, ka tas nozīmē, ka Jēzus ignorēja šīs maigās un mīlošās dvēseles saucienus, bet patiesībā viņš tikai šķīstīja viņas mīlestību un viņas dvēseli caur ciešanām, kuras ļāva viņai piedzīvot. Dievs mums dod krustu vienīgi tad, ja mēs caur to varam dot labumu, ja vien paši mēs to nenoraidām. Imelda savu krustu nenoraidīja. Ar pacietīgu izturību ciešanās vienojoties ar mūsu kungu un pazemīgi pieņemot viņa svēto gribu, meitene izpelnījās augstāku vietu debesīs un lielāku svētlēm mūžībā. Patiesībā tā nebija tikai Imeldas sirds, kur dega ar tik milzīgu intensitāti ilgās pēc savienošanās. Jo skaistāka kļuva meitenes dvēsele Dievu priekšā, jo lielāka kļuva arī kunga paša vēlēšanās pēc šīs pilnīgās vienības, un to bija arvien grūtāk ierobežot. Visbeidzot, pats kungs vairs nespēja ilgāk gaidīt. Imeldas klauvēšana tika uzklausīta, un durvis atvērās. Tas bija 1333. Gada, 12. Maijs, un Imelda bija aptuveni 11 gadus veca. Viņa bija pavadījusi klosterī jau 2 gadus, un tuvojoties Kristus debesīs uzkāpšanas svētkiem, meitenes ilgas pēc visvētākā sakramenta vēl tikai pieauga. Bet kamēr mūķenes devās pie dievgalda, viņa vientuļa palika tupot uz ceļiem, kora stūrītī, dedzīgā lūkšanā izsakot savas ilgas un rūkt raudot, jo viņa nevarēja dalīties ar māsām viņu laimē. Kad misa beidzās un priesteris jau bija aizgājis no altāra, kopiena devās savos ikdienas darbos. Vienīgi Imelda palika pustumšajā kora telpā un iegremdējās lūkšanā. Pēkšņi mūķenes, kuras jau bija ķērušies pie saviem ikdienas darbiem, sajuta debesšķīgu smaržu, kura piepildīja klostera telpas. Sekojot smaržai un meklējot tā savotu, viņas atgriezās koros, kur viņu acīm atklājās brīnumains skats. Starojoša hostija karājās gaisā virs Imeldas galvas. Meitenes debes līgavainis bija uzklausījis viņas lūkšanu. Pārsteigtās mūķenes nekavējoties pasauca priesteri ar patēnu, lai gadījumā komunija nenokrīt zemē. Viņš atsteidzās ģērbies svinību tērpā, jo nebija vēl paspējis pārģērbties pēc svētās misas, un ar patēnu rokās pārsteigts nokrita ceļos, adorējot šo brīnumu un gaidot vēl kādu dievišķās gribas izpausmi. Tad hostija lēnām nolaidās uz patēnas. Priesteris saprata, ka šoreiz viņam vairs nav izvēles, un pasniedza svēto eukaristiju tik ilgi gaidījušajai meitenei. Mīlestības prieka un pateicības uzplūds bija pārāk spēcīgs trauslajiem miesas spēkiem. Laimīgais bērns aizvēra acis, un svētajā skupstā savienojoties ar kungu, izdvesa savu šķīsto dvēseli un aizsteidzās uz debesīm dziedāt mūžīgo pateicības himnu savam mīļotajam. Viņa nomira no laimes, un viņas laimīgā dvēsele savienojās ar Jēzu mūžībā. Imeldu beatificēja pāvests Leons 12.
1826. gadā, bet 50. viņu iecēla par aizbildni tiem, kuri gatavojas pirmajai svētajai komunijai. Viņai par godu dažādās vietās ir izveidotas vairākas brālības. Šīs brālības 1900. Gadā uzsāka kustību svētīgās Imeldes kanonizācijai. Bet tā joprojām vēl ir procesā, lai gan ir notikuši vairāki brīnumi, kuri vēl gaida apstiprinājumu. Šajā sakarā Imeldes ķermenis tika ekshumēts. Imeldes ķermenis tika atrasts bez trūdēšanas pazīmēm. Tas nozīmē, ka bez jebkādu konservantu vai citu ārēju apstākļu iedarbības ķermenis bija saglabājies neskarts 1300 gadus. Vēl joprojām tas izskatās kā dzīvs, liekas, ka meitene ir tikai aizmigusi. Svētīgās Imeldes brīnišķīgi skaisto ķermeni var apskatīt Itālijā Boloņas svētā Sigismunda baznīcā, kur viņa guļ arī tāpat brīvā telpā, brīvā gaisā, nekāda neiekonservēta, tikai aiz stikla, nu, lai cilvēki ticīgie viņu neaizskartu rokām. Īpašā veidā Imelda Lambertīnī godina dominikāņu tradīcijā. Tas varētu likties dīvaini, ka laikā, kad mēs visi esam aicināti dziļāk un intensīvāk izdzīvot Euharistijas svinēšanu, ordeņa brāļi un māsas skatās atpakaļ 700 gadu senā vēsturē uz 9-gadīgu meitenīti. Taču tas nemaz nav dīvaini. Pats Jēzus ļoti mīlēja bērnus un aicināja mūs būt līdzīgiem viņiem, jo tādiem pieder debesu valstība. Tāpēc dominikāņi nekautrējas lūgt padomu šai mazajai meitenei no sava senā ciltskoka. Mazā Imelda Lambertīnī nav mums atstājusi traktātu par mīlestību uz svēto Euharistiju. Viņa mums vienkārši stāsta par Jēzus mīlestību sakramentā un aicina mūs viņu iepazīt tāpat, kā darīja viņa. Svētīgās Imeldes stāsts ir tik dziļi iesakņojies dominikāņu brāļu un māsu kolektīvi atmiņā, ka ir neizdzēšami ierakstīts ordeņa vēsturē. Viņa joprojām turpina liecināt par to, cik ļoti maz bērns ir spējīgs būt nobriedis savās vēlmēs un ar kādu milzīgu intensitāti spēj izdzīvot savu neskarto ticību. Imelda instinktīvi saprata to, ko daudzi no mums ir aizmirsuši, ka svētīgi ir sirds šīstie. Un ja mēs nekļūsim kā bērni, mēs neieiesim debesu valstībā. Jeb, lai mēs kļūtu dziļi euharistiski, mums nevajag kļūt pārāk sarežģītiem. Lūksimies, lai ar svētīgās Imeldes aizbildniecību mūsu sirds iedegtos tādā pašā mīlestībā, kāda tik spoži deg viņas mazajā sirdī. Īpašā veidā lūksim par tiem, kuri vēl tikai gatavojas saņemt pirmo svēto komuniju. Protams, tas nenozīmē, ka mums būtu jāmirst no prieka brīdī, kad Jēzus ienāk atdusēties mūsu sirdīs, kā tas notika ar Imeldu pašu, bet mums būtu jāmācās arvien vairāk dzīvot ciešas mīlestības attiecībās ar mūsu dārgo kungu. Lai mūsu sirdis vienmēr ar patiesu mīlestību ilgojas savienoties ar Jēzu, lai viņš var iemājot mūsos uz visiem laikiem un nekad netikt izstumts mūsu vienaldzības vai grēku dēļ. Un īpašā veidā aicinu savā sirdīs aizlūgt par dominikāņu priestriem, kuriem šodien ir priestrības svētību gada diena. Lūksimies. Kungs Jēzu Kristu, kurš ievainoja svētīgo jauno Imeldu, ar tavas mīlestības uguni brīnumainā veidā baroja viņu ar bezvainīgo hostiju un uzņēma viņu debesīs, piešķir mums caur viņas aizbildniecību, ka mēs spētu toties svētiem Dieva galdam ar tādu pašu žēlastības pilnu dedzību, ka mēs ilgotos būt vienmēr ar tevi un varētu dzīvot tavā valstībā mūžīgi, kurš dzīvo un valdi mūžīgi mūžos. Āmen. Ik ben er
Brīnišķīgā cerība, kuru tu devi tiem, kas raudāja par tevi tavā nāves stundā, kad tu solīji, ka debesīs būs vairāk noderīgs saviem brāļiem nekā virs zemes. Izpildi, Tēvs, ko esi mums solījis un palīdz mums ar savām lūkšanām. Tu esi tik slavens ar saviem dziedināšanas brīnumiem, lūdz, lai Kristus dziedina mūsu slimās dvēseles. Izpildi, Tēvs, to, ko tu mums esi solījis un palīdz mums ar savām lūkšanām. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam. Izpildi, Tēvs, ko Tu esi mums solījis, un palīdzi mums ar savām lūkšanām. Lūdz Dievu par mums svētais Dominiku, lai mēs Kristus solījumu cienīgi topam. Tādu lūkšanu tikko dziedāja dominikāņu brāļi no Vašingtonas, un iespējams, ka mazā Imelda dziedāja brāļiem līdzi. Mums noteikti var rasties interese, ar ko tad beidzās Imeldas ģimenes stāsts. Kas tad notika tālāk ar Imeldas ģimeni pēc tam, kad meitene tika uzņemta svētlaimīgo pulkā? Kā vēsta dažādi arhīvu materiāli, Imeldas tēvs Egano un brālis Gvido ieņēma augstus politiskos amatus. Egano bija Rimini un Orvieto pilsētu mērs, piederēja Gvelfu partijai un piedalījās karos pilsētu valstu starpā. Lambertīni bija arī liela zemes īpašnieki un viņu zemēm, kuras atradās pierobežā, bija strateģiska vērtība kara laikā. Šajā laikā galvenās cīņas lielākās notika starp Boloņu un Ferāru un starp Boloņu un Esti. 1333. gada aprīlī, mēnesi pirms Imeldas nāves, Gvido, Imeldas pusbrālis, cīnoties armijas rindās pret Ferāras pilsētu, tika saņemts gūstā, un viņa izpirkšanas maksa bija 1400 guldeņu. Savukārt maijā nomira Imelda. Ģimenei tie bija lieli pārbaudījumi, gan emocionālā, gan materiālā ziņā. Kad sakarā ar Gvelfu politikas norietu, lielās domstarpības pilsētas starpā izbeidzās, Lambertīni savas zemes pierobežā pārdeva Florences augstmanim Nikolo de Medici un viņu darbība politikā mazinājās. Pēdējās ziņas par Egano Lambertīni ir no 1347. gada. Itālijā šajā laikā bija mēra epidēmija, un cik var saprast, viņa sieva Kastori Imeldas māte jau bija mirusi, kad viņš, lai glābtos no mēra, iestājās kameduļu vientuļnieku klostrī. 1348. gada 16. jūlijā slimības laikā Egano sastādīja savu testamentu un pēc dažām dienām turpat klostrī arī nomira 66 gadu vecumā. Tam pašam Lambertīnī dzimtas atzaram pieder arī pāvests Benedikts 14. Kristītā vārdā Prospero Lorenzo Lambertīnī, kurš bija pāvests no 1740. Līdz 1758. Gadam, un tam pieder arī kardināls Egano Rigi Lambertīni, kurš dzīvoja 20. Gadsimtā un nomira 2000. Gadā 94 gadu vecumā. Viņu par kardinālu iecēla pāvests Jānis Pāvils II. 1979. Gada 30. Jūnijā. Lūk, kāda svētīga ģimene. Un mēs redzam, ka Dievam nekas nav neiespējams, un viņš dod, kad grib un kam grib. Un viņam nav šķērslis ne vecums, ne arī jaunība.
lai tas mūs visus iedrošina tuvoties Dievam un uzticēties Viņam, jo Viņš dod visu īstajā laikā. Šodien raidījums izskan. Es Sandra Preisa atvedos no jums līdz nākamajai pirmdienai un lūksimies pēc Dieva mīlestības. Mīlestības vēl spēkā, vairāk tevis manī. Mīlestības vēl spēkā, vairāk tevis manī. Mīlestības vēl spēkā, vairāk tevis manī.